pie tevis arī nāks. Kas viņš ir un kur tāds rādies tā, kā visiem katliem vāks. Kādā tumšā, tumšā rītā viņš pie tevis nāks. Papara, kur tāds rādies, papara, pie tevis nāks. Papara, kur tāds rādies, viņš pie tevis arī nāks. Viņš pie tevis arī nāks. Nevar to aizūsām rausti, nevar skaļi aprunāt. Kad viņš atvēr mūti vaļa, visi zina, jāls ir klāt! Viņš ir gudrākais no visiem, slīpēts tā kā kuģa klājs. Tikai nesāki nevienam, tas ir fizikas skolotājs. Kas viņš ir un kur tāds rādies tā, kā visiem katliem vāks? Kādā tumšā, tumšā rītā viņš pie tevis arī nāks. Kas viņš ir un kur tāds rādies tā, kā visiem katliem vāks? Kādā tumšā, tumšā rītā viņš pie tevis nāks. Papara, kur tāds rādies, papara, pie tevis nāks. Tu gribi lidot, bet viņam ir gravitācija. Tu vēlies sapņot nevis tās spēles, bet viņš vienmēr pie zemes kā mēnes. Fizikas likumi tev liekas kā joks, bet tu nevis apgāz, bet pierādi tos. Vai tev patīk futbols vai visums? Vienmēr valda trešais Ņūtona likums. Veido sevi kā arhitekta ēks, gribi lai vieglāk Arhimēda spēks. Čīkstē tikai bērnam piediens, neredzama nasta atmosfēras spiediens. Varbūt tāpēc gribi tusēt visai drīz, bet kad jārunā, tu klusē, izgais spīts. Gribi lidot vai turēt tikai līdz, viņš palīdzēs tev būvēt lidmašīnas. Thank you.